Re, viss ēters ir te! Arī daudz autovadītājs zina, cik ilgi uz maznozīmīgu negadījumu vietu var nākties gaidīt ierodamies ceļu policijas ekipāžu. Liela daļa tik un tā paši neizvēlas noformēt saskaņoto paziņojumu, bet sauc policiju. Turklāt pusē šoferu līdzi nemaz attiecīgo veidlapu nav. Kādas ir saskaņoto paziņojumu priekšrocības un kā veicināt to plašāku lietošanu arī mobilajā lietotnē? Par to mēs izvaicāsim Latvijas transporta apdrošināšanas biroja IT daļas vadītāju Agri Daugsti. Labrīt. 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 Jau 4 gadi, cik es saprotu, kopš lietotnē ir ieviesti elektroniskie paziņojumi no 18. Gada, tātad vēl ilgāks laiks ir kopš vispār pastāv saskaņotie paziņojumi, bet es saprotu, ka jūsu nu pat veiktā aptauja liecina, ka apmēram puse, nedaudz pat vairāk, ja, par 10 daļu nemaz šoferi spektratos līdz to nevadā, daļa nemaz nezin, vai viņiem ir līdzi, ar ko jūs to skaidrojat, vai tomēr pietiekami ilgs laiks nav bijis, lai pierastu, vai kaut kāda uzticības problēma tam papīram. Noteikti, ka svarīgākais iemesls ir pieeja šo saskaņoto paziņojumu, jo papīra formā veidlaps ir pieejams tikai klātienē. Bet tā kā lielākā daļa autovadītāju polises iegādājas internetā, tad izpaliek šī te iespēja šo saskaņoto paziņojumu saņemt no apdrošinātāja. Un reaģējot uz šo te veidlapu nepieejamību, mēs 4 gadus atpakaļ ieviesām iespēju arī elektroniski noformēt šos saskaņotos paziņojumus. Un uz šo brīdi viņus izmanto no apmēram 11-12% no tiem vadītājiem, kas aizpild saskaņotos paziņojumus. Nav pārāk daudz 11-12%. Jo tā ir vēl tomēr daļa no daļas. Daļa vispār sauc policiju, daļa, no daļa aizpild paziņojumus un tur daļa tikai. Tā ir daļa no daļas un tas mūsu mērķis ir, lai, nu, teiksim, tuvākā nākotnē, tas ir gada divu laikā, šis rādītājs pieaugtu 0% līdz 40%. Jā, starp citu, jātais tieši pirms raidījuma mums kolēģis stāstīja, ka viņš pats izmanto šo lietotni mobilo un tiešām esot ļoti ērti, ātri un vienkārši arī noformēt saskaņoto paziņojumu. Bet kā jūs redzat, kāpēc tad cilvēki to neizmanto plašāk? Trūkst informācijas, neusticis mobilajām tehnoloģijām, paaudžu jautājums? Visticamāk, viens no iemesliem ir tāds, ka neusticas mobilajām tehnoloģijām. Ja, tas ir tipiski. Ceļšķi, teiksim, nu, vecāk gada gājuma cilvēkiem varbūt, kur ir apguvuši šīs te zvanīšanas iespējas, varbūt sērfošanas, bet nu, teiksim, aizpildīt saskaņoto paziņu, viņiem liekas, ka tas ir sarežģīti. No mūsu skatu punkta šis nu, ir drīzāk mīts. Nekā realitāte, ja, jo aizpildīt saskaņoto paziņu mobilajā lietotnē ir ērti, ir ārti, ātri, nav nepieciešams veltīt laiku datu savadīšanai, jo faktiski visi dati, kas ir nepieciešami saskaņotā paziņojuma noformēšanai, viņi visi nāk no datubāzes un aizpildās automātiski. Ievadot reģistrācijas numurzīmi automobīļa vai? Jā. Un vadītāja dati tiek paņemti no lietotāja konta, līdz ar to tiek pārbaudīta viņa vadītāja apliecība, arī tie visi dati tiek savadīti. Tad jau vēl mazāk ņemšanās, kā saka, vai ne? Jā, precīzi. Kā ir, ja otra puse, teiksim, nevēlas vai, nu, vienkārši atsakās arī, teiksim, pirmais moments vispār atsakās saskaņoto paziņojumu parakstīt un grib saukt policiju, un tad laikam neizdodas vienoties par kompromisu, tad ir jāsauc lai ekipāžu. Jā, nu šajā situācijā ir jāsauc ekipāžu, jā, bet vienmēr ir jāatceras to, ka policija šajā brīdī varbūt krietni svarīgāks uzdevums braukt uz kādu negadījumu, kur ir cietušie, jo piemēram pagājušajā gadā policija izbrauca uz 19500 negadījumiem, kurus arī, nu, viņiem bija nepieciešams noformēt. Bet tikai 3400 gadījumos bija negadījumi ar cietušajiem. Un pat, ja mēs atņemam tos negadījumus, kuros saskaņoto paziņojumu nevarētu formēt, tas ir vairāk kā divi dalībnieki vai mazāk kā divi dalībnieki, ja, varbūt kaut kādi īpaši apstākļi, nu, tad ir skaidrs, ka nu, vairāk kā 10 000 gadījumu tomēr to saskaņoto paziņojumu varēja izmantot. Papildus tiem negadījumiem, kuros jau viņi izmanto. Viena niansīt vēl, kā ir, ja, teiksim, man ir lietotne un otram cilvēkam ir tikai blanka, tikai veidlapa. Jā, vai tā veidlapa ir no divām daļām sastāvoša, kā mēs par varam vienoties? Saskaņotā paziņojuma veidlapa sastāv no diviem eksemplāriem. Tad ja vienam ir, tad pietiks abiem. Tad pietiks abiem, ja ir lietotne, tad būs jābūt abiem šai te lietotnei un abiem diviem ir jābūt ar sagatavot šo te lietotni, ja. Tad mēs runājam vairāk par to elektronisko apstiprināšanu, šī te saskaņotā paziņojuma, bet tas nenozīmē, ka ir obligāti nepieciešams e-paraksts.
pietiek ar, nu, teiksim, absolūtais minimums ir internetbankas pieslēguma. Jā, tieši par to arī gribēju jautāt, ja cilvēkam nav e-paraksta vai juridiski lietotnē aizpildīts, šis pieteikums būs tieši tik pats spēcīgs kā uz papīra rakstīts. Jā, šis te elektroniski aizpildītais un parakstītais dokuments būs ar tādu pašu juridisku spēku, kā viņš būs papīrā aizpildīts. Tas, ko jūs minējāt iepriekš, tad, ka autovadītāji bieži vien izvēlas iziet uz policijas ekipāžas saukšanu. Kas ir tie kritēriji, kas ir, nu, kam ir obligāti jāizpildās, lai drīkstētu izmantot saskaņoto paziņojumu? Tātad tur nedrīkst būt iesaistīti vairāk par diviem negadījumā. Jā? Un mazāk par diviem dalībniekiem. Mazāk, jā. Tad nedrīkst būt cietušie. Un pagaidām arī nedrīkst būt bojā trešo personu manta. Tad, piemēram, ja pēc sadursmes transporta līdzekļi ir iebraukuši vēl kāds trešās personas sētā, tad tajā gadījumā būtu tomēr policija jāsauc. Jā. Bet ir tā, ka mēs strādājam pie iespējas šo saskaņoto paziņojumu izmantošanas paplašināšanas iespējām. Nu, skatīsimies, kā ar to veiksies. Kā varētu veikties nākamgad? Nu, laiks rādīs, bet nu, tas galvenais mērķis ir, teiksim, panākt iespēju viņi varbūt izmantot tajos gadījumos, kad šī to trešo personu manta tiek bojāta, vai arī gadījumos, nu, teiksim, kad nav šī te smagi bojā, nu, teiksim tā, nav smagi cietušie pasažieri vai ceļa satiksmes negadījuma dalībnieki, bet varbūt ir ar viegliem kaut kādiem iezbojājumiem. Kas ir tas mājasdarbs, ko jūs ieteiktu, kas ir jāizdara? Ja tās ir veidlapas, tad tās noteikti var kaut kur arī paņemt, nezinu, varbūt kaut kādas degvielas uzpildes stacijās vai tikai pie apdrošinātājiem, bet ja mobilā lietotne, tad kaut ko noteikti jau pirms tam instalēt un sagatavot, lai nav stresa brīdī pēc negadījuma kaut kas jāsāk no nulles darīt. Jā, pilnīgi precīzi mēs rekomendējam lietotni uzstādīt jau pirms negadījuma, jo lietotne noderēs ne tikai negadījuma noformēšanai, bet arī iespēja sekot līdzi jūsu apdrošināšanas termiņiem, negadījumiem, bonus malus klasei. Tā ka faktiski šī te informācija visa ir pieejama lietotnē. Tās lietotājiem uzstādīt noteikti vajadzētu laicīgi. Lietotnē ir arī video pamācība, kā aizpildīt šo te saskaņoto paziņojumu. Un ir iespēja arī demo režīmā pamēģināt savus spēkus, mājās sēžot uz dīvāna, bez stresa un trīcošām rokām pamēģināt aizpildīt šo te saskaņoto paziņojumu, tā kā apgūt jau, kādas ir šīs te iespējas. Tā kā ārkārtas palīdzības sniegšanas kursi, ja, tikpat kā pirmā palīdzība. Tieši tā. Nu, ko tehnoloģijas ir, tāpēc, lai tās lietot, lai tās ikdienu padarītu vienkāršāk. Paldies!